Bet viņš dzīvo strāciem. Nu, kā parāds uzzīmēs. Kas? Ah, tiešām, ak, Dievs, uzzīmē. Mēs bildējām. Pat uzzīmē. Paskaties, kā viņš man uzzīmē. Tad tur tā šāla. Jā, man uzzīmē, paskaties, ko. Ot, uzzīmē. Uzzīmē. Kas tas patīk, strīpiņā? Nu, kā, patīk? Patīk. Ah, jā, šitās ir strīps, tas ir šitās tētās, zin? Šitie tētētie. Tāpēc viņš manā saules brillēm pat uzzīmē muti. Es speciāli smaidīju, es domāju, šo muti kā viņš zīmēs. Viņš beigies smaidiņš. Jā, es domāju, ka beigies smaidiņš un saules brillēs. Apskat, tās strīpas tās šikai tētā trīs man. Tās tie trīs stabi tās strīpas. Nu, ko mākslinieks? Nekur. Ko viņa troti? Ko viņa troti? Uzpēdīs to bogu, tēt. Zdēj, uzspied, es uzlaikšu roku. Uzspiedīsi to polu fotografēt. Ā, nē, es. Vai es man nevis? Ā, es. Tu gribi sevi? Nē, es negribu sevi. Viņš uzas daudz uzzīmēs. Nobildēt vajag tēti. Dvē, pagad. Viņš paskatu. Jā, bez tēti. Roku zīmēs sev. Paskatu, ka viņš dara, viņš dejo. Paskatu, ā, nē, viņš dejo. Dejo. Nē, būs Gabīšu roka. Dejo, mās roka tagad uzlikt. Mām dzēšu nostrīt. Dejo. Es, ka tev divi mati ir stūrieni, divi taiņš mani. Jā, viņš precīzi ir. Lakatiņa, redzēju šo te lakatiņu mani uzvīmējuši. Un kas, ah, ev, viņš mamma šito te spītiklīti reka uzzīmējis. Mani, divi mati. Labi, es jau pirvēju.